Labdien! Tātad pirmkārt paldies Gintai par šo iespēju, par šo pasākumu. Paldies iepriekšējiem runātājiem par ļoti interesantu stāstījumu par petroglifiem. Un arī priecājos, ka Silvija mūs ir ievadījusi tēmā par portatīvo mākslu, par pārnēsājumiem, par priekšmetiem. Un tas arī mums te turpināsies. Tātad viņi runāja pamatā par mezolītu, par vidējā akmens laikmeta kaula priekšmetiem. Mēs tagad turpināsim ar keramiku, respektīvi ar jaunāko akmens laikmetu, jeb neolītu, bet ne ar pašu senāko keramiku, arī tā ir interesanti, bet jau virzīsimies uz neolītu vidusposmu, faktiski tas ir 4. gadu tūkstotis pirms Kristus. Tātad šajā periodā mums ir šādas formas, kā to citreiz saka, tādi ola veida trauki, un kā mēs redzam arī neolītā mēdz būt, keramika mēdz būt bieži vien ļoti bagātīgi ornamentēti, un liela daļa šo rotājumu ir arī tieši iespiestie ornamenti, iespiedumi dažāda veida. Un man, kas ir piesaistījis manu uzmanību, lai gan parasti ir plaši pētīti ir šie ornamentu motīvi, kompozīcijas, kur rodās arī daudz no tām pašām identifikācijas un interpretācijas problēmām, kas ir ar petroglifiem, bet es tā kā esmu pievērsies visvairāk tieši iespiesto ornamentu tehnikai. Respektīvi, kādi spiedogi ir izmantoti šī ornamenta veidošanā. Un tātad faktiski tas aizsākās ar šādiem iespiedumiem, šiem saucamajiem sīkajiem zobiņiem, kas mums ir sastopami plaši, sastopami sevišķi Rietum Latvijas, arī Rietum Latvijas, arī Igaunijas piejūras teritorijās šajā periodā. Un skaidrs no šiem rakstiem, šiem saucamajiem sīkiem iespiedumiem, ka tur ir izmantots ļoti konkrēta veida spiedoks. Viņi sauc par sīkiem zobiņiem. Es diezgan plaši meklēju, kas tad varētu būt, skatījos dažādos arī atlantos. Te mēs viņus redzam tuvāk. Tātad skaidrs, ka te ir izmantots viens un tas pats spiedoga veids. Un tātad, meklējot dažādos atlantos, izrādījās, ka faktiski ir mūsu reģionā tikai viens dzīvnieks, kuram ir šāda veida zobi, tas ir cūkdelfīns, kas mūsdienās ir praktiski mūsu reģionā ir izzudis, bet akmens laikmetā ir pie jūras teritorijās ir plaši arī medīts, un tas ir arī tas, kas ir izmantots tieši šie zobi. To parādīja arī tieši eksperimenti, man vajadzēja iet uz dabas muzeju, tur viņiem ir saglabājušies vēl cūkdelfīnu zobi zooloģiskās kolekcijās, un ar to arī notika neliels eksperiments ar šādu žokli, iespiežot mālā un iegūstot faktiski analogus iespiedumus. Šis gadījums faktiski ir, tā teikt, man iedvesmoja šo tēmu turpināt, un ir skaidrs arī skatoties šo vidējā neolīta keramiku, te ir dažāda veida iespiedumi, kas ir visticamāk iegūti ar kauliem, ar dzīvnieku kauliem. Es pats neesmu dzīvnieku kaulu speciālists, bet es te iesaistīju vairākas dāmas, kuras divas dāmas, tātad Aija Macāni, kura ir tieši pētījusi dzīvnieku kaulus akmens laikmetā, no zvejnieku kapulauka reālos dzīvnieku kaulus, kas ir likti, un zobus, kas ir likti kapos. Speciālisti šajā jomā pazīst dzīvnieku skeletus. Vēl ir mums tagad veidojās sadarbība ar kolēģi Vācijā, Natašu Kipke, kur mēs arī esam iesaistījuši šajā avantūrā, un tad vēl arī mūsu
keramikas analīžu petrogrāfijas speciālisti Vanda Haferberga, man kolēģi, un arī keramikas speciālisti, keramiķi un keramikas pētniece Baiba Dumpi, kurš šodien arī šeit klāt, kur mums palīdzēja arī ar atdarināt šādus iespiedumus. Bet konkrētāk mēs tā kā pievērsāmies šiem iespiedumiem tādi ļoti raksturīgi, ar šādu izvirzījumu, kas ir sastopama uz saucamās ķemmes keramikas, papildus dziļajām bedrītēm un ķemmes iespiedumiem. Mums ir šādas formas iespiedumi. Un noskaidrojies tas, ka tie ir iegūti ar saucamajiem metapodiālajiem metakarpāliem un metatarsālajiem kauliem, jeb dēlnas un pleznas kauliem. Tātad cilvēkam tie ir faktiski šie kauliņi ar šo kaulu distāliem, jeb apakšgaliem iespiesti. Iegūt šādus raksturīgus iespiedumus un arī salīdzinot iespiedumu izmērs ar kauliem zooloģiskās kolekcijās. Bija iespējams noteikt, principā aptuveni kādu dzīvnieku kaulu varētu būt izmantot. Tas ir tātad bebrs, ūdrs, āpsis, lapsa. Šie pētījumi tātad vēl turpinās. Es nevaru pateikt līdz galam, kas tur vēl noskaidrosies. Mūsu vācu kolēģi vēl ar to nodarbojās. Un vēl ko izdevās pamanīt, ka ļoti bieži šie kauliņi ir iespiesti pa pāriem. Un viņi ir iespiesti ļoti bieži, viens ir dziļāks, otrs ir seklāks, un ar vienādu, saglabājot šo vienādo atstarpi starp kaulu iespiedumiem, un tas norāda to, ka šie kauliņi vēl ir bijuši kopā sastiprināti. Tad, kad viņi ir iespiesti keramikā, ar vārdu sakot, iespiežot šādā veidā pa pāriem. Un tas arī mums principā sašaurina šo iespējamo dzīvnieku loku un iespējamo izmantoto kauliņu loku, jo, protams, šiem kauliņiem jābūt ja viņi vēl ar vienu sastiprināti, turās kopā ar mīkstajiem audiem, tātad viņiem jābūt aptuveni vienādā garumā. Mēs te varam konstatēt precīzāk, kuri kauliņi kuram dzīvniekam varētu būt. Un, protams, ka, ja mēs tālāk domājam par kaut kādām interpretācijām, te būs tas, ko Ginti jau minēja, ka nekādus skaidrus atbildes sniegt nav iespējams, var tikai norādīt, kurā virzienā domāt var būt. Un viens, kas ir jāņem vērā, ka te uzreiz ir kaut kāda saistība ar dzīvnieku dīrāšanu, kas šajās mednieku kopienās bija viens no acīm redzot svarīgajiem ikdienas darbiem. Tātad ar šo dzīvnieku kauliņiem, protams, cilvēki burtiski saskārās ikdienas savos darbos, bija ļoti pazīstami ar to. Tie bija tādi materiāli, kas bija pa rokai. Tātad šī keramikas rotāšana ar šādiem iespiedumiem principā norāda uz saikni starp šīm divām dažādām tehnikām, tātad keramikas darināšana, keramikas rotāšana un dzīvnieku kautķermeņu apstrādi, dīrāšanu, kažokādu ieguvu. Šīs abas lietas, ar kurām cilvēki nodarbojās ikdienā, sasaistīt kopā šīs abas tehnikas. Varētu pieņemt, ka šī tradīcija ir arī norāde uz attiecīgo dzīvnieku vai uz tā pēdām. Sevišķi tā kā mums šie iespiedumi ļoti bieži bija pa pāriem, ka tur varētu būt runa par pēdiņām. Bet
patiesībā šie dēlnas un pleznas kaulu iespiedumi īsti jau neatgādina zīdītāju pēdas, un te rodās vēl viens skaidrojums. Man vismaz šie iespiedumi drīzāk izskatās pēc ūdensputnu pleznu pēdām. Tas ir tas mans subjektīvais skatījums, asociācijas, kas man rodās. Protams, mēs jau redzējām, man liekas, visos šī rīta referātos, cik liela nozīme ir ūdensputniem akmens laikmeta cilvēku apziņā. Mēs to redzam arī, protams, te uz sienām. Un par ļoti retos gadījumos arī uz šī laika keramikas mēs redzam ūdensputnu kaut kādus attēlus. Te ir tādi ļoti reti gadījumi, jo pārsvarā šis ornaments uz keramikas šajā periodā viņš ir tāds, kur grūti skaidrot, teiksim, kaut ko saskatīt. Viņš ir principā tāds ģeometrisks ornaments, bet parādās šādi mums atpazīstami attēlojumi. Vēl kas varētu būt, ir arī ļoti reti parādās uz šī perioda keramikas, ir tādi tā kā kociņi, varbūt tās ir putnu spalvas. Tātad, varbūt mums ir iespējams iedomāties, ka varbūt arī šī ir kaut kāda tā kā alternatīva, ka mēs varbūt parādām vai šīs putnu pēdiņas uz trauku, izmantojot kaulu spiedogus, vai arī retos gadījumos parādām šos pašus putnus. Bet tā ir tikai tāda man, kā teikt, hipotēze, to tā kā pierādīt, apstiprināt būtu grūti. Vēl tālāk varam domāt, es jau sākumā minēju par šo trauku olveidu formu, un atkal mēs varam izvirzīt, faktiski var tikai hipotētiski pieņemt, ka varētu būt viņu apziņā arī kaut kāda asociācija ar putnu olām. Un tad jau šī visa tā kā saikne veidojās tāda loģiskāka un plašāka. Bet, kā teikt, tas ir tikai virziens, kurā domāt. Un tālāk faktiski pāriesim pie iespiedumiem, kas ir veikti ar spiedogiem, kas ir izgatavoti no auklām un cita veida tekstīlijām. Un šos iepriekš ir šāda veida rotājums ir iepriekš pētījusi arī Baiba Dumpe, bet attiecībā principā vairāk uz vēlā neolīta materiālu, kur ir šādi iespiedumi, bet arī izmantot ir ripināšana, lai iegūtu šos saucamo klājošo auklas faktūru un agrās šīs tekstīlās virsmas faktūras uz trauku virsmām. Bet šo tekstīlo, šo spiedogu izmantošanu keramikas rotāšanai, kas ir no dažādiem tekstiliem materiāliem, tā ir jauna tradīcija, kas parādās tieši šajā periodā, 4. gada 1000 pirms Kristus, parādās, izplatās diezgan plaši visā Eiropā. Tāpēc mēs te redzam piemērus no Slovēnijas, no Anglijas, no Norvēģijas, un visos šajos gadījumos ir izmantot šeit tas princips, ka ir aukla uztīta uz kaut kādas pamatnes, un šis īpaši izgatavotais spiedogs tad ir iespiests keramikā. Un tas ir plaši sastopams Eiropā, šāds rotāšanas veids, un arī samērā plaši sastopams arī mums. Tātad atkal mums ir šī ķemmes keramika, kur ir dominē ķemmes iespiedumi un dziļas bedrītes, bet ļoti bieži uz šī perioda keramikas arī sastopam ir šāda veida iespiedumi ar saucamo aptīto auklu. Tātad aukla uztīta uz kaut kādas pamatnes.
Un šos iespiedumus es tad pētīju gan ar pliku aci, bet īpaši ar stereo mikroskopu, lai saprast šīs sīkākās detaļas, veikt kaut kādu tehnisko analīzi un konstatēt var, ka pamatā ir izmantotas tajos paraugos, ko es skatījos, tātad no 1 līdz 2,5 mm resnas aukliņas. Praktiski visos gadījumos tās ir savītas šajā S virzienā. Tātad ir iespējams auklis vīt 2 virzienos, un šajā gadījumā dominē šis S virziens no 2 pavadieniem savītas. Un tur, kur ir redzams šīs atsevišķās šķiedras, var konstatēt, ka šķiedras vispirms ir savītas pretējā, respektīvi Z virzienā, un tad sagries, un tad savītas kopā S virzienā. Tā tam, protams, ir jābūt, lai dabūtu stingru aukli, ka mums ir šie pretējie virzieni. Protams, ja mēs skatāmies iespiedumus keramikā, tad mums tas viss parādās spoguļa attēlā. Tātad S virziens izskatās pēc Z virziena un otrādāk. Un pie mums faktiski šajā periodā auklu mēdz uztīt uz plāksnītes, nevis uz kociņa vai uz cita veida kaut kādas cilindriskas pamatnes, bet uz plāksnītes. Munču un Dvietes apmetnēs, tātad Latvijas dienvidu austrumos, parasti mums sastopam ir iespiedumi, kur izmantot ir plāksnīte ar noapaļotu malu, kas varbūt ir kāds īpašs dzīvnieku kauls. Riņu kalnā pie Burtnieka ezera te mums ir izmantots, var konstatēt, plāksnītes ar tādu asu šķautni, lai uztītu aukliņu. Vēl Munčos mums arī šāds sastopams savdabīgs variants, kur pamatni veido it kā tāds pinums. Un tad te ir šie riņu kalni iespiedumi ar plāksnīti ar asu šķautni. Man bija doma, ka te varētu būt izmantot nedaudz apstrādāt gliemenes čaula. Te ir mans eksperiments, kur iespiežam, izgatavojam šādu spiedogu no gliemeņa čaulas un to iespiežam, iegūstam kaut kādu līdzīgu iespiedumu. Un tad, kā jau es minēju, aptītā aukla kā rotāšanas veids izplatījās ļoti plašā Eiropas teritorijā. Tomēr, kā mēs redzam no šiem piemēriem, spiedogu izgatavošanā podnieki pieturējās pie dažādām vietēja mēroga tradīcijām. Aukliņas uztīšanai izmantojot specifiskas formas pamatni. Tātad mums te ir kaut kādas lokālas, konkrētu kopienu vai dzimtu tradīciju šo spiedogu izgatavošanā. Tas ir viens, ka mēs redzam šīs ļoti konkrētās atšķirīgos paņēmienus. Otrs, kas te svarīgs, protams, ka šis mums ir īpaši ieskats šī perioda auklās un tekstīlijās. Tātad no akmens laikmeta par šķiedru izmantošanu, par auklām vai cita veida tekstīlijām mums liecība ir ārkārtīgi maz. Un šo balto plankumu, ja tā var teikt, vismaz kaut kādā mērā mēs varam aizpildīt, pētot šos iespiedumus keramikā. Jo, protams, keramika mums saglabājusies ir daudz, daudz vairāk. Un mums gan Latvijā ir paveicies ar to, ka mums Mitrzemes apmetnēs mums ir atrast arī auklu fragmenti. Un šeit tāds nozīmīgs atradums Sārnats purva apmetnē Kurzemes piekrastē, kur ir atrasts arī palieks no tīkla. Tātad tas ir saglabāts kā kūdras bloku veidā, glabājās tāpat kā vairums keramikas, ko es te rādīju, glabājās Nacionālā vēstures muzeja kolekcijās. Un mēs šīs saglabātās aukliņas varam salīdzināt ar aukliņām, kas mums ir redzamas pēc iespiedumiem. Keramikā principā ir līdzīga tehnika,
gan pēc izgatavošanas tehnikas līdzīgas, gan resnuma ziņā šīs ir līdzīgas aukliņas. Bet jāņem vērā, teiksim, daudzās valstīs šādu atradumu nav vispār, arī pie mums viņi ļoti reti, un tieši tāpēc pētot iespiedumus keramikā mēs varam gūt faktiski plašāk priekšstatu par auklām, par tekstilām, ko mēs no šādiem no citos veidos mēs nemaz nevaram iegūt. Ir analizēta arī piedegums uz šiem neolīta laika māla traukiem. Tas faktiski ir darīts pamatā mūsu reģionā, tas ir vairāk darīts Igaunijā, bet ir skaidrs, ka mūsu visā reģionā šie māla trauki ir visvairāk izmantoti tieši zīvju vārīšanai. Tātad zīvja zupa un tā tālāk. Tātad te jau ir, manuprāt, viena ļoti skaidra saikne starp keramiku un zveju. Un tas, ka tiek izmantotas auklas, tātad, respektīvi, te ir saistība jau kaut kāda ar zvejas tīkliem, veidojās, pastiprinās šī asociācija starp zveju un keramiku. Tālāk, visbeidzot, faktiski, es gribēju nedaudz pievērsties šiem iespiedumiem. Tie ir tātad saucamie pinumu iespiedumi, kas mums ir sastopami Rietum Latvijā, Rietum Lietuvā, atkal vidējā neolītā. Un doma tāda, ka līdzīgi kā mēs no auklu iespiedumiem varam iegūt zinām priekšstatu par tā laika auklām, arī no pinumu iespiedumiem mēs varētu iegūt priekšstatu par tā laika pinumu tehnikām. Tātad, pievēršoties šiem keramikas atradumiem, es izgatavoju veselu rindu arī salīdzināmo piemēru, lai mēģinātu atpazīt, kas tad ir šie pinumi, kas ir iespiesti keramikā, tātad izgatavojot tātad salīdzināmos paraugus no dažādās tehnikās, no lūku auklām, no bērzu tās strēmelītēm un no meldriem. Tā te mēs redzam dažādus šos saucamos pinumu iespiedumus keramikā, bet man jāsaka, ka šī pētniecība izrāda, šo pinumu pētniecība bija ļoti sarežģīta. Šie iespiedumi ir ļoti neskaidri, bieži vien viņi ir aizķepuši ar pārtikas paliekām, un lāgā nemaz īsti ir tā, ka vienmēr ir cerība, ka zem mikroskopa var saskatīt tādas detaļas, ko ar pliku aci nevar redzēt, bet šajā gadījumā ir tā, ka faktiski zem mikroskopa neko daudz vairāk nevar saskatīt nekā ar pliku aci, jo šie vienkārši iespiedumi ir ļoti sekli, ļoti neskaidri. Tātad nebija iespējams, man līdz šim nav izdevies konkrēti rekonstruēt nevienu no izmantotajām pinumu tehnikām, kas ir izmantot iespiedumiem keramikā. Kas ir svarīgi atzīmēt, tik daudz gan mēs redzam, ka ir diezgan liela daudzveidība, tehniska daudzveidība. Tas nozīmē, ka ir izmantoti dažāda veida pinumi, dažāda veida pinumi vai mezglošanas tehnikā izgatavoti spiedogi, kas ir iespiesti keramikā. Tātad atkal šķiet, ka mēs redzam kaut kādus ļoti varbūt specifisks vai konkrētām dzimtām, konkrētām kopienām raksturīgus tehniskus paņēmienus, lai iegūtu iespiedumus, kas tā pavirši vai no attāluma skatoties izskatās līdzīgi, bet patiesībā šīs tehnikas ir nedaudz atšķirība. Faktiski izmantotas citas tehnikas. Tas ir līdzīgi, kā mēs redzējām ar aptīto auklu, kur arī faktiski šīs pamatnes, uz kuras uztina auklu, tur ir diezgan liela dažādība. Tad vēl mēs te redzam
viens priekšmets, kādi varētu būt izmantoti, lai veidot šos iespiedumus, ir šis unikālais atradums atkal no Sārnats purva apmetnes, šāds miniatūrs bērza tās sloksnītes, faktiski, laikam, tas ir mezglošanas tehnikā darināts pinums, kā mēs redzam, viņš ir tikai dažus centimetrus garš, bet kā viņš ir izgatavots, to mēs joprojām tas nav noskaidrots. Bija doma, citreiz ir arheoloģiskos izrakumos, vienmēr aizdomas, ka varbūt kāds no tiem izrakuma darbiniekiem ir kaut ko izgatavojis, tā teikt, garlaikojoties, un tas ir nonācis kaut kur šajās beigās arheoloģiskās kolekcijās. Tas tā mēdz dažreiz gadīties, bet šajā gadījumā, es domāju, mēs to varam izslēgt, jo to tā vienkārši nav saprotams vispār, kā šis priekšmets ir izgatavots. Tur vajag īpaši zināšanas, lai kaut ko tādu izdarītu. Tam nav arī šim priekšmetam mēs neatradam nekādas etnogrāfiskās analoģijas. Ja? Nav nekas tāds, ko vismaz varbūt kādam šeit kaut kas tāds ir zināms, bet ir dažādi bērzu tā spinumi, bet kaut ko šādu es nekad neesmu redzējis. Ar vārdu sakot, dažādība te ir šajos iespiedumos, un ja mēs varam droši vien teikt, ka tātad te ir kaut kādas ļoti specifiskas tradīcijas, kas ir nodotas no vienas paaudzes nākošanā, varbūt dzimtas vai kopienas ietvaros. Un tas uz šīs nots arī es laikam varētu pabeigt. Es varu pieminēt, ka, ja kādam interesē, te ir QR kods, kur var noskatīties arī tādu 18 minūšu filmiņu, ko es esmu sataisījis par šādiem nesenajiem pētījumiem. Tātad paldies par uzmanību.